Kas vērsās Satversmes tiesā? Satversmes tiesā ar konstitucionālo sūdzību vērsās ārvalsts privāto tiesību juridiskā persona – komersants. Kāda ir lietas būtība? Pieteikuma iesniedzējs apstriedēja cilvēku procesa likuma regulējumu, kas neparedz privāto tiesību juridiskai personai tiesības lūgt tiesu lemt par tās pilnīgu vai daļēju atbrīvošanu no tiesas izdevuma samaksas valsts ienākumos atbilstību Latvijas Republikas satversmes 92. Panta pirmajam teikumam. Proti pieteikuma iesniedzējs norādīja, ka apstrīdētā norma neparedz, ka finansiālās grūtībās nonākusi privāto tiesību juridiskā persona var tikt atbrīvota no pienākuma maksāt valsts nodevu par prasības pieteikumu, un tādējādi pieteikuma iesniedzējam ir ierobežotas satversmes 92. Pantā ietvertās tiesības uz pieju tiesai. Lai arī apstrīdētā norma ir plašāka, satversmes tiesa ņēma vērā izskatāmās lietas faktiskos apstākļus, un līdz ar to apstrīdētās normas satversmību vērtēja tik tālu, cik tālu apstrīdētā norma neparedz privāto tiesību juridiskai personai tiesības lūgt tiesu lemt par tās atbrīvošanas no pienākuma samaksāt valsts nodevu par prasības pieteikuma iesniegšanu. Ko šīs lietas ietvaros vērtēja satversmes tiesa? Satversmes tiesa šajā lietā pirmkārt aplūkoja satversmes 92. Panta pirmā teikuma tvērumu. Otkārt vērtēja, vai likumdevējs ir veicis pasākumus, proti noteicis tiesisko regulējumu privāto tiesību juridiskās personas atbrīvošanai no pienākuma samaksāt valsts nodevu par prasības pieteikuma iesniegšanu, lai tā varētu piekļūt tiesai. Un treškārt satversmes tiesa vērtēja, vai šos pasākumus likumdevējs ir veicis pienācīgi. Kāda bija satversmes tiesas galvenie secinājumi? Satversmes tiesa atzina, ka satversmes 92. Panta pirmajā teikumā ir ietverts likumdevēja pienākums nodrošināt tiesas pieejamību ikvienai personai, arī privāto tiesību juridiskai personai, kuras finanšu līdzekļi nav pietiekami, lai samaksātu valsts nodevu par prasības pieteikuma iesniegšanu. Vērtējot, vai likumdevējs ir veicis pasākumus tiesas pieejamības nodrošināšanai ikvienai personai, arī privāto tiesību juridiskai personai, kuras finanšu līdzekļi nav pietiekami, satversmes tiesa konstatēja sekojošo. Ja atbilstoši maksāt nespējas likumam ir pasludināts privāto tiesību juridiskās personas maksāt nespējas process, tad noteiktās prasībās uz likuma pamata šāda juridiskā persona ir atbrīvota no pienākuma samaksāt valsts nodevu par prasības pieteikuma iesniegšanu. Līdz ar to likumdevējs ir veicis pasākumus privāto tiesību juridiskās personas atbrīvošanai no pienākuma samaksāt valsts nodevu par prasības pieteikuma iesniegšanu. Savukārt vērtējot, vai likumdevējs šos pasākumus ir veicis pienācīgi, satversmes tiesa konstatēja, ka juridiskā persona no pienākuma samaksāt valsts nodevu par prasības pieteikumu iesniegšanu ir atbrīvota vienīgi pēc tam, kad ir pasludināts šīs personas maksātnespējas process. Ne apstrīdētā norma, ne citas tiesību normas neparedz tiesisko mehānismu, kas atvieglotu privāto tiesību juridiskās personas pienākumu maksāt valsts nodevu par prasības pieteikuma iesniegšanu. Tas nozīmē, ka neatkarīgi no privāto tiesību juridiskās personas spējas samaksāt valsts nodevu par prasības pieteikumu iesniegšanu, gadījumā, kad nav pasludināts tās maksāt nespējas process, šai privāto tiesību juridiskai personai ir pienākums veikt šo maksājumu. Satversmes tiesa konstatēja arī, ka Latvijas tiesību sistēmā juridiskās personas status ir piešķirts dažādiem tiesību subjektiem, gan tādiem, kas dibināti nolūkā gūt peļņu, gan arī tādiem, kas pastāv citu ar peļņas gūšanu nesaistītu mērķu, labat, piemēram, biedrības un nodibinājumi. Satversmes tiesa secināja, ka nevērtējot konkrētas privāto tiesību juridiskās personas spēju veikt pieprasīto maksājumu, nav iespējams apgalvot, ka tā ir pietiekami finanšu līdzekļi, lai samaksātu valsts nodevu par prasības pieteikuma iesniegšanu. Lai gan privāto tiesību juridiskā persona savus finanšu līdzekļus plāno tā, lai varētu sekt savus izdevumus,
Tomēr jautājumā par tiesību uz taisnīgu tiesu īstenošanu nav objektīva pamata pieņēmumam, kā ikvienai privāto tiesību juridiskai personai, arī tādai, kurai nav pasludināts maksātnespējas process, ir pietiekami finanšu līdzekļi, lai samaksātu valsts nodevu par prasības pieteikumu iesniegšanu. Šāds pieņēmums var radīt tādu demokrātiskā tiesiskā valstī nepieļaujumu situāciju, ka personai nav pieejas tiesai, jo tai nav šā maksājuma veikšanai nepieciešamu finanšu līdzekļu. Civil procesa likumā noteiktais tiesiskais regulējums neparedz tiesības lūgt pilnīgu vai daļēju atbrīvojumu no valsts nodevas tādais privāto tiesību juridiskai personai, kurai nav pasludināts maksātnespējas process, bet kura nespēja veikt šo maksājumu, lai savu tiesību aizsardzībai vērstos tiesā. Tiesiskais regulējums neparedz arī citas alternatīvas tiesas pieejamības nodrošināšanai šādai privāto tiesību juridiskai personai. Līdz ar to satversmes tiesa secināja, ka nav nodrošināts tas, lai šāda privāto tiesību juridiskā persona varētu panākt savu tiesību aizsardzību tiesā. Tādējādi likumdevējs nav pienācīgi un atbilstoši vispārējiem tiesību principiem un citām satversmes normām noteicis tiesisko regulējumu, kas nodrošinātu tiesas pieejamību ikvienai personai, arī privāto tiesību juridiskai personai, kurai nav pietiekama līdzekļu, lai samaksātu valsts nodevu par prasības pieteikumu iesniegšanu. Ko nospriedz satversmes tiesa? Satversmes tiesa atzina par neatbilstošu Latvijas Republikas satversmes 92. Panta pirmajam teikumam un spēkā nēsošu no 2023. Gada 1. Oktobra civilprocesa likuma 43. Panta 4. Daļu, cik tālu tā neparedz privāto tiesību juridiskajai personai tiesības, lūk, lai tiesa lem par tās atbrīvošanu no pienākuma samaksāt valsts nodevu par prasības pieteikuma iesniegšanu. Savukārt attiecībā uz pieteikuma iesniedzēju satversmes tiesa to atzina par spēkā nēsošu no pieteikuma iesniedzēja pamattiesība aizskāruma rašanās brīža. Kāda ir šī nolēmuma nozīme un ietekme uz sabiedrību? Tiesību uz taisnīgu tiesu būtība prasa, lai šīs tiesības varētu īstenot nevien fiziskā persona, bet arī privāto tiesību juridiskā persona. Līdz ar to ir jānodrošina tiesa pieejamība ikvienai personai, arī privāto tiesību juridiskajai personai, kuras finanšu līdzekļi nav pietiekami, lai samaksātu valsts nodevu par prasības pieteikuma iesniegšanu.